410 miljoni eiro. Vismaz tik lielai papildu summai valsts makā šajā gadā būtu jābūt, lai finansētu gan jau līdz šim ieviestos kompensējošos pasākumus cenu pieaugumam, gan tos, kurus izsludināja šonedēļ. Pamatā tas ir uz aizņemtas naudas rēķina un tikai neliela daļa atrasta pašu ieņēmumos, kas iegūta pārdodot emisiju kvotas. To, ka vispār valsts atbalsts jānodrošina, nav nekādu šaubu, uzsver eksperti. Taču ierobežotā rocība ir galvenais iemesls, kādēļ politiķiem tika atgādināts. Naudā jānonāk pie tiem, kam tiešām vajag, nevis vienkārši jāizber kā no helikoptera visiem līdzīgi. Kopš pasaules finanšu krīzes pirmo reizi mēs esam staru deficīta čempioniem. Neskatoties uz valdības paustu apņēmību piederēt fiskāli atbildīgo Ziemeļu valstu grupai. Deficīta ziņā Latvijai priekšā ir tikai Grieķija, Itālija un Malta, norāda Fiskālās disciplīnas padomē. Pēdējo 3 gadu deficīts ir 1,45 miljardi eiro, kas vērtējams kā liels. Un lai arī šobrīd visā Eiropā Covid dēļ atlaisti deficīta groži un arī valstīm aizdevumu likmes ir zemas, pārmērīgi aizrauties ar šīs situācijas izmantošanu arī nevajadzētu. Un savā ziņā veidosies tāds aburtais loks. No vienas puses mums ir jāatbalsta, valdība ir jāatbalsta neaizsargāti iedzīvotāji uzņēmumi, bet no otras puses, tas, ja tas valsts atbalsts būs nesamērīgs un deficīts turpinās augt, lai mazinātu inflācijas sekas, tas viss novedīs pie kārtējā cenu pieauguma. Uz to trešdien raidījumā, kas notiek Latvijā, norādīja arī Latvijas Bankas prezidents. Viss, kas tiks iedots par daudz, jā, tas parādīsies citu cenu un preču kāpumā. Kā izmērīt, kas pa daudz? Tieši tāpēc tas jautājums sākumā, par kādiem cipriem mēs runājam, cik liels izmaksas apjoms un cik liels ir kompensācija apjoms, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Cik daudz ir par daudz, gan palicis neatbildēts jautājums. Koalīcijas sarunās, meklējot atbalsta veidus, pieejamie līdzekļi nav bijis galvenais atskaites faktors. Vispirms lemts, kādi atbalsta pasākumi tie būs, un tad rēķināts, cik tas izmaksās. Turklāt nesot izslēgt iespēju par kādu atbalstu lemt atkārtoti. Es domāju, ka šajos apstākļos būtu pāragri runāt par kādu fiskālo disciplīnu, jo ir bijuši virkne atbalsti, par kuriem ir panākt vienošanās. Tie ir bijuši orientēti uz konkrētām mērķu grupām. Nu, ir skaidrs, ka mums ir jābūt gataviem koalīcijā valdībā reaģēt teiksim, uz situāciju, kā tā attīstās, un pieņemt arī papildus lēmumus, ja tas būs nepieciešams. Un, ja būs nepieciešams, mēs reaģēsim galvenais. Līdz ar šādiem lēmumiem lielā ātruma aug neparedzēto gadījumu sadaļu budžetā. Pieņemot valsts budžetu rudenī, tiem ieplānoja 82 miljonus eiro. Gada sākumā valdība lēma vēl par 300 miljoniem Covid seku likvidēšanai, no kā lielākā daļa jau sadalīti, un jauno lēmumu dēļ šī budžeta daļa atkal būs būtiski jāpalielina. Finanšu ministrs gan norāda, ka šis nav iemesls atbalsta pasākumus sijāt smalkāk. Šis nav gadījums, ka mēs varam teikt, ka jāpalīdz tikai tiem cilvēkiem, kuriem ir visvairāk nepieciešams šis atbalsts. Es domāju, daudz šeit ir skarts arī, nu, tā varētu teikt, vidusšķira, vidusslānis. Eksperti ieskatā šajā situācijā valdībai īsti nebija lielu iespēju rīkoties citādi, tostarp arī pašas valdības novēlotās reakcijas un nesagatavotības dēļ. Un arī valsts parādu Latvija vēl var panest. Tomēr nevajadzētu cerēt, ka no valsts budžeta varēs pilnībā kompensēt līdzšinējo pirktspēju. Bet nākotnē līdzīgi dalīt neparedzēto gadījumu naudu nevarēs un būs jādomā, kā attīstīt tieši sociālā atbalsta sistēmu. Citādāk mēs visu laiku atdursimies pie vienas un tās pašas situācijas. Tajā brīdī, kad būs šī spiedīgā situācija un atbalsts ātri būs jāizmaksā, secināsim, ka īsti sociālajā sistēmā instrumenti mums nav, un tad, nu, teiksim, to izmaksas veiksim, nu, kā nu mēs to esam veikuši un kā mēs to protam. Turklāt jārēķinās, ka arī šobrīd lētie aizņēmumi tostarp brīdī, kad tie būs jāpārfinansē, noteikti tik lēti vairs nebūs. Es domāju, ka arī šeit Eiropā mēs neliksimies, un mēs nevaram rēķināties, ka visu mūžu tagad procentu likums būs ļoti, ļoti zemes, un valdības varēs aizņemties nemaksāt procentus, vai pat dažu brīdi aizņemties ar negatīvām procentu likmēm. Tas tā nebūs, un nākotnē, protams, procentu likmju sloks arī valdību budžetiem pieaugs. To atgādina arī Fiskālās disciplīnas padomē. Nu, tur ir tā nelaimē, ka tagad mēs terēsim, un tas ne tikai mēs, jāsaka, protams, arī citas Eiropas valstīs to pašu dara, jo tas ir atļauts, bet
nu, pavisam drūma prognoze, ka tas viss, ne tikai Latvijai, kā es saku, ar kopīgiem spēkiem mēs principā varam mēs varam veicināt nākamo, tas ir finanšu krīzi.